Lasiet jaunajā mājas viesī. Janīna Kursīte starp folkloru un saimes tribīni. Pasaulē senākajam nacionālajam parkam 140 gadi. Asins stindzinošas tiesas sprāvs, kas pirms 320 gadiem satricināja Amerikas provinces pilsētiņu Salemi. Noslēpumainais ūsiņa akmens. Astroloģiskā prognoze Martam un trikotāžu studijas Ameri jaunā pavasara kolekcija. Tas viss un vēl daudz kas cits interesants jaunajā mājas viesī. Žurnāls Mājas Viesis – tā ir aizraujoša lasāmviela visai ģimenei.